Aplūkosim kvadrātu. 7 reiz 7 rūtiņas. Un uzdevumā ir prasīts abos piemēros izvietot stūrīšus, pirmajā gadījumā 9, otrajā gadījumā 8, tā lai nevienam jaunam stūrītim nepietiktu vietas. Tas nozīmē, ka mēs viņus izvietosim pa visu kvadrātu, bet diezgan retināti, jo pavisam kvadrātā ir 49 rūtiņas, ja jūs 9 tādus uzliksiet, 9 reiz 3, tātad paliks pāri 22 rūtiņas neaizņemtas, bet viņām jābūt izvietotām tā, lai tur nevienu jaunu stūrītu uzlikt nevarētu. Nu, tādas brīvas rūtiņas atstāt var gadīties, ka ja jūs vienu atstājat brīvu, protams, nevarēs uzlikt vai divas, bet arī jūs varat taisīt tādas garākas ķēdītes, un arī šajā gadījumā, ja šitāds gabals paliek brīvs, tad nevienu jaunu stūrītu uzlikt nevarēs. Nu, mēģināsim iezīmēt, izmantojot šo novērojumu. Protams, ja tiklīdz kā šī te desa pagriezīsies, tā uzreiz radīsies iespēja ielikt. Tā ka faktiski tām brīvajām vietiņām ir jāizskatās kaut kādiem tādiem maziem taisnstūrīšiem platumā viena rūtiņa. Sāksim zīmēt stūrīšus. Nu, un ja iedomāsimies, ka no šīm te trim rūtiņām mēs gribam vismaz viena ir jāaizpilda. Ja mēs nevienu neaizpildīsim, tad šeit varēs ielikt kāreiz vienu tādu figūriņu. Iedomāsimies, ka mēs gribam šo rūtiņu aizpildīt un šīs divas, piemēram, atstāt tukšas. Nu, sāksim veidot to garo tukšo taisnstūrīti. Tā teikt, mēģināsim izvietot viņas maksimāli taupot stūrīšus. Maksimāli daudz izniekojot vietu tajos garajos taisnstūros. Kā redzat, es gribu atstāt brīvo vietu. Ja es, piemēram, šitā divus esmu ar muguriņām sazīmējis kopā, es varu pateikt, ka man patīk simetriskas bildes un ka šo pašu figūriņu izvietojumu gribu atkārtot. Šeit es arī divus stūrīšus ar muguriņām sazīmēšu kopā. Kā redzat, viņi ir uzvedas tieši tāpat kā šitie divi, tikai viņi ir pagriezti. Tad es izvietošu viņus arī te apakšā. Un atkal mēs piezīmējam klāt. Te noder spēja pagriezt galvu pa labi vai pa kreisi un paskatīties, vai šī bilde arī pēc pagrieziena izskatās līdzīgi. Nu, un šeit uzzīmēsim beigās pēdējos divus tādus. Un kā redzams, te ir izdevies izniekot pietiekami daudz vietas gar malām. Un šobrīd ir iztērēti 8 stūrīši. Nu, un te vidū paliek vēl tādā plusveidīga figūriņa. Protams, lai viņā nevarētu neko izvietot, man te vajadzēs iztērēt vēl vienu 9. Stūrīti. Tad, piemēram, es viņu te novietošu šādi. Un tad man paliks vēl drusku brīva vieta šeit. Tātad piemērs A ir atrisināts. Risināsim tagad B piemēru, kur ir tieši tāds pats kvadrāts. Bet viņā jāizvieto par vienu stūrīti vēl mazāk. Atkal sāksim ar
kreiso augšējo stūrite. Tātad starp šīm rūtiņām atkal vajag aizņemt divas. Ja es tagad zīmēšu, nu pieņemsim, atkal šito gribu aizpildīt, bet es to stūrīti zīmēšu otrādi. Ja es viņu iezīmēšu tāpat, man visticamāk sanāks kaut kas līdzīgs tam augšējam. Es, piemēram, paeksperimentēšu, kas notiek, ja viņu iezīmē šādi. Un varu tagad, varbūt to otru tad arī apgriezīsim. Un tagad šo divu stūrīšu kombināciju. Es tāpat kā iepriekšējā piemērā tagad pagriezīšu pa 90 grādiem. Nezinu, galvu pagriezīšu arī pildspalvu un roku pagriezīšu un iezīmēšu otrā eksemplārā tādu pašu. Tātad man parādīsies šajā vietā. Jāna, divu stūrīšu konfigurācija šeit apakšējā kaktā tāpatās. Un visbeidzot, pēdējais pagrieziens kreisajā apakšējā kaktā. Un pavisam ir iztērēti 8 stūrīši un brīvās vietas iekrāsosim, lai pārliecinātos, ka te neko jaunu uzlikt nevar. Kā redzat, pat ja šis augšējais piemērs izskatījās ļoti optimāls, tas nenozīmē, ka nevarētu izdarīt vēl labāk.